Es pagribu jūs mājās. Šodien pildīsim izaicinājumu. Optimus Challenge. Tātad mums ir vairākas preces izlasītas. Un no katras preces viena ir Optimus prece maksimā. Un otra ir īstā firma, kas ražo šo preci. Un kāds ir sots? Tātad slimnīcā mēs atradām šo te, kurš dara kaut ko labu ķermenim, tikai mēs nezinām ko. Un cik mēs zinām, viņš nav garšīgs. Tātad jā, un ir jāuzmina, kurš ir Optimus un kurš ir īstā firma. Jā, sākam. Tātad, te ir divas sulas. Abas divas ir ābola sulas. Viena ir Optimus un viena ir kaut kāda īstā firma, kas ražo tikai sulas. Nevis visu, kas pagadās. Arī baterijas. Nu, es jau, man liekas, zinu, kur ir īstā. Reāli. Es domāju, ka pirmā ir īstā. Es arī. Tāpēc, ka tur tāds kondensāts ābola. Kur... Šitā ir tā kā laukos, tā paštaisītā. Tātad sula numur divi ir... Dino. What the fuck? Šitā ir Optimus. Tā labi. Tātad mēs esam kļūdījušies jau ar pirmo. Sula divi ir... Šitā ir īstā? Mēs bijām tik pārliecināti, ka šī te ir īstā sula. Bet tā ir What Optimus. Fuck? Tas ir ne... Pēc... Tā ir Optimus, garšo. Kas maksāja dažus centus. Tā labi, parā. Šitā ir īstā, īsta firma, kas cenšās no visu spēku. Šitā ir tik garšīga. Pagaidām 0-0. Rezultāts augšā, ne? Jā. Tālāk mums ir alus. Viens ir Optimus līnijas, viens ir... Viens ir Large Places. Jā. Tātad abi divi gaišie. Izskatās apmēram vienādi. Pirmo reizi tā smirda alus, kaut kā jocīgi liekas. Pēc sulas laka kaut kā jocīgi garšo. Nesiek uzreiz, kur tu domā. Mhm. Uz trīs rādam, kur tu domā, ka ir Optima. Ok. Viens, divi, trīs. Jā. Tātad trešais ir Optimus. Šitais bija skāps. Rūkts. Da labi! Da labi! Large place. What the fuck, mēs... What? What? Šitais ir tik negaršīgs. Reāli, mēs pierādām tagad, kad cenai nav nozīmes. Viņš pēc tabletēm garšo. Viss ir tikai galvā. Tā labi. Šo large place. Bet tas nav labs. Šitais ir tik negaršīgs. The fuck? Abi nav garšīgi, bet esmu negaršīgāks. Jā. Labi, 0-0. Come on! Paltmaizes. Šitā mazliet apkaltusi jau ir. Kā ir to? Šitā mazāk. Tu ņem to gabalu, mēs ņem šitā gabalu, kur neptaustīju. Tātad tajā rokā es turu. Mīksta šai. Šitā nav tik sakaltusi. Tā, kas tavā pusē, piektā. Es turēju šitā. Tā, bet tā. Arī labāk smaržo, man liekas, piektā. Jāpagaršo gan miziņa, gan... Man viss izšķiet mutē vienkārši. Nav garš šitai, man liekas. Nevienā nav garš. Bet kā garšo maize. Uz trīs rādam, kur ir Optima. Jā. Viens, divi, trīs. Tā ir jābūt, ka nevienā Optima. Numurs seši, es Optima. Es nošošu, ka ir Optima. Maize numur pieci. Optima. Mēs liksim šo video. What the fuck? Kāds ir iespējams? Kāds ir iespējams? Kā tas ir iespējams? Maize 6. Druva. What? Tas nereāli. Druva zaudēja Optimai. Large Place zaudēja Optimai. Dino suliņa zaudēja Optimus suliņā. What the fuck? Tas... Kā? Tātad viss tikai galvā? Jā! Mēs esam dzēruši Optimu salu pamēģinājuši. Viņš bija tik negaršīgs. Viņš bija ļoti negaršīgs. Un esam dzēruši Large Place. Un viņš likās garšīgs. Un mēs labprāt ceram diezgan bieži, tā. Pareizi, jā, daudz man. Jā. What? Tad viss tikai uz etiķetes ir. Smukāk etiķeti liekas garšīgāks, labāk firma. Tātad majonēze. Es tā negribu majonēzi. Varbūt jūs jau redzat, ka krāsa dzeltena. Tā ir balta. Vienai balta, kā viņa tek? Viņa, man liekas, varētu apgāst otrādāk, nieks nebūtu. Šitā ir šķidrāk. Šitā Tas kaut kas nav nebareiz. Šitā tek, vai smarža. Tātad šitā tek, vairāk, tā mazāk. Nav gan rīzis. Es nezinu, kaut kā, es labi uzadīšu maizi pēc tam. Nē, es eju mainēs vienu pašu. Pēc olām. Maiņi mēs traukiem karotas paliek.
Bet tik, tik ļoti gušai. Man te māc iekšā ir. Garš atšķirās. Fui! Es trīs radam, kur ir Optima. Viens, divi, trīs. Ar bez uzlīmes. Bez uzlīmes jābūt Optima. Uuu! Pirmais pareizais! Tātad, izstās pēc līmes, šķidra, tek, un garšai baigi pēc olām. Pēc olām. Nē, tā garšai pēc olām. Nē, šeit bija stiprums klāt vēl. Tā ir pilvas. Īsti, jā, tā ir pilvas, tiešām. Tā kā ir majonēzē stiprums, ja ielaic salātos, bišu pikanta. Vai tā vienkārši pēc olām un tā, ka šķidra. Tātad, majonēzi neperciet, bet pārējais, ko mēs testējam, varat pirkt, to nekas nemainās. Un pēdējais. Piens. Tātad, zvērs, cerams, ka viens un tas pats. Ceram. Saka mū, bet nevis bē. Dažādas firmas. Vai vau, vai ņau. Smažu pēc piena. Ne pēc kā? Ok, man pietika. Tam ir tāds biezumiņš, man liek treknums. Es lakam zinu. Šitais ir Optima, bet es nezinu, vai tas man labāk garšo. Viņš ir īstāks, jā, bet... Nu, kas tur bija? Šitais ir Optimas. Wow! Wow, es turpmāk pirkšu tikai Optimas preces. Reāli, nekas nemainās. Izmēr majonēzi. Kādā veidā... Iedod, tas nav namā. Šis bija īstais? Jā. Tā kā normāls piens no govis nācis. Ko šitās tāds ir? Ja cūdiņas sūta atšķirīts ir... Šitās arī smaržoja, jā. Optimas smaržoja, teicu. Oh my god. Tātad. Mums nav zaudētāji. Tātad to mēs atdalīsim. Tātad mācība ir tāda, ka neskatoties uz etiķeti, un viss ir tikai galvā. Smuka etiķete un baigā krutā firma liekas garšīgi, bet nē, ja tu nezini, kurš ir kurš, visi nāk vienādās glāzītēs, tad Optima ir garšīgāk. Jā. Tas pats gan jau arī visām lietām ar datoru firmām, ar telefoniem, ar mašīnām. Un tā kā viņa ir lētāka, tad jūs varat ietaupīt. Pērkat Optimu. Mums par to nemaksāja kas. Mums nesponsēja maksimumu. Bet nu... Varbūt kāds zina, kas tas ir. Jūs varat mums uzrakstīt. Bet tad jūs par bavēlu. Bet nu... Tāpat varat uzrakstīt. What? Tas smaža ir tāda normāla. Es nelai daudz, tas tev ir maz. Tas tev ir maz. Man ir maz. Smaža ir normāla tikai pēc viena vitamīna. Es zinu, tāds viens vitamīns ir bija. Man liekas, tas ir priekš apetīte, lai rastos. Pa vēl bišķi, mēs zinu, bet man... Tas ir vitamīns. Es vienkārši vitamīns. Negaršīgs. Es esmu tā vitamīnu pat tīro ēdus. Tas garšo pēc... Ah, jā. Pēc tiem bērnu vitamīniem. Jā, tiem... Krāsa, laikam, tādi lācīši. Jā, tādi. Dinozauriņi, lācīši. Vienkārši sašķērīti vitamīni. Šis ir labākais sots, kāds ir bijis. Nebija pa caurumiņu dzēri. Salamiņu. Paldies, skatieties. Cerams, ka jūs iemācījāties labu mācību. Mēs iesim uzēst Optimas maizi. Un Optimas alu. Tas ir wow. Varbūt mainījām kādam dzīvi un ietaupījām naudu. Varbūt vienkārši jums bija ko darīt 10 minūtes. Paldies, ka skatījāties. Čau. Čau.